Re, viss ēters ir te! Jau rīt ceļā no Rīgas uz Ukrainu dosies nākamā lielā automašīna ar palīdzības kravu. Biedrībā Tavi draugi informē, ka pašlaik ļoti pietrūkst konservu, higiēnas preču sievietēm un vīriešiem, kā arī zobu pastas un zobu birstes. Pašlaik šo produktu rezervas biedrības noktavā ir izsmeltas. Tieši tāpēc šis ir brīdis, kad brīvprātīgi atkārtot uzrunā sabiedrību un aicina palīdzēt. Karš turpinās un ir ļoti daudz cilvēku, kam šīs pirmās vajadzības preces nav nodrošinātas. Šobrīd ir situācija, ka mēs atkal griežamies pie cilvēkiem ar lūgumu palīdzēt, jo mēs tagad komplektējam kravu. Un ir tā, ka gandrīz mums viss ir kārtībā, bet diemžēl ir pāris pozīcijas, kas mums tiešām ļoti pietrūkst. Un mums ļoti pietrūkst higiēnas preces, tas ir gan sieviešu, gan vīriešu lietas. Tas ir elementāri zobu, pastas, higieniskās salvetes, tādas lietiņas, kas ir ļoti nepieciešams. Un, protams, arī pārtikas produkti primāri. Šobrīd, protams, būtu vislabākais variants ir gaļas konservi, jo nu, viņi ir visvieglāk izmantojami. Nu, kā arī jebkura cita veida, tāda sausā pārtika, kas ir viegli transportējama un nevar sabojāties. Šodien un rīt mēs ļoti gaidam, un tas nekas pa daudz, protams, nevar būt, tāpēc, ka visu laiku mēs dzīvojam ar nelielu iztrūkumu, būs vairāk superīgi, mēs liksim un kārtosim nākamajam transportam visu šīs lietas. Šīs preces un produktus iedzīvotāji aicināti nest uz Ventspils ielu 50, kur atrodas biedrības noliktava. Tā ir atvērta no 10 rītā līdz 6 vakarā. Saziedotās palīdzības kravas nonāks Ukrainā pie cilvēkiem, kam šīs preces ir ļoti nepieciešamas.